Re, viss ēters ir te! Lai mazinātu krāpšanas riskus darījumos ar nekustamo īpašumu, ir jānodrošina publiska uzraudzība. Tas ir viens no ekspertu piedāvātajiem risinājumiem, kas šodien izskanēja notāru dienas atklāšanas pasākumā. Šis un citi iespējamie risinājumi, kā arī uz patiesiem notikumiem balstīti apkrāpto cilvēku stāsti apkopoti krāpšanas rokasgrāmatā, ko Latvijas zvērināt notāru padomu plāno pasniegt 14. Saeimas deputātiem. Plašāk Iļja Kozins. Pārdodot māju, zemesgrāmatā iesniedz pirkuma līgumu kopā ar nostiprinājumu lūgumu ar šo dokumentu notariālu apliecinājumu. Ko tas nozīmē? Zvērinās notārs apliecina parakstu, līguma slēdzēja identitāti un rīcības spēju, taču, ja līgumu sastādījāt pašu spēkiem, notārs par tā saturu neatbild. Un tieši šeit rodas krāpniecības riski. Tas galvenais ir, lai zemesgrāmatā nenonāktu šie mājās kaut kur privāti saražoti dokumenti, kuri rada šos augstos riskus, ne tikai krāpšanu, ne tikai cilvēku, kā saka, nezināšanas izmantošanu vai arī noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas riski, kuri var būt uz šiem dokumentiem, kuri tapuši ārpus valsts redzesloka. Cik plaša ir krāpniecība ar nekustamajiem īpašumiem, šāda statistikas zvērināta notāru padomēji nav, taču Skrasteņš apgalvo, ka gaismā nāk tikai neliela daļa no gadījumiem. Galvenais jau šeit ir nevis skaits, bet ka tas regulāri atkārtojās, cilvēki tiek apkrāpti, zaudē īpašumus, un tas nav mainījies pēdējos 20 gadus. Viens no risinājumiem ir iesaistīt darījumu uzraudzībā valsti. Piemēram, noteikt, ka katrā darījumā ar nekustamo īpašumu ir jāiedziļinās notāram. Mūsuprāt, nekustamā īpašuma darījumos ir jābūt iesaistītai kādai personai, kurai ir pienākums pārliecināties par šīta darījuma legalitāti. Gan numur viens par to, ka tā nav krāpšana, gan, ka tā nav noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju. Tātad pārliecināties, cik tālu iespējams par darījumā iesaistīto līdzekļu legālo izcelsmi. Šīs un citi risinājumi, kā arī seši uz patiesiem notikumiem balstīt apkrāpto iedzīvotāju stāsti, ir apkopoti Latvijas zvērinātu notāru izveidotajā krāpšanas rokasgrāmatā. Tā veidota, lai mudinātu Saeimas deputātus veikt grozījumus likumos, lai likvidētu robus, kuri šādu krāpniecību pieļauj. Uz notāru dienas atklāšanas pasākuma padome aicināja 14. Saeimā ievēlētos deputātus no Nacionālās apvienības, apvienotās saraksta, jaunās vienotības un progresīvajiem. Neviens deputāts uz pasākumu neatnāca. Iļja Koziņa, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.